Re, viss ēters ir te! Bet Baltijas valstis var paļauties uz Vācijas solidaritātu un atbalstu, bet no Krievijas tiek gaidītas nopietnas sarunas, nevis ieroču valoda. Tā saka Vācijas prezidents Franks-Valters Steinmeier. Šodien viņš turpināja savu vizīti Latvijā un par tās norisi vairāk stāsto Dita Krenberga. Rīgas pilī šodien īpaši tika godināta mūsu valsts konstitūcija jeb satversme, kurai aprit 100 gadi. Un Vācijas prezidents kā goda viesis piedalījās zinātniskā konferencē par godu satversmes 100-gadē. Viņš jo īpaši izcēla to, kāda nozīme bija demokrātijai toreiz, kad tapa satversme un vēl pirms tam Vācijas Veimāras konstitūcija, no kuras iedvesmojās satversmes tēvi, un cik liela nozīme ir demokrātijai arī tagad. Lai nemierīgā pasaulē demokrātija izdotos, tai ir jāspēj aizsargāties gan uz iekšpusi, gan ārpusi. Latvija un Vācija kopīgi iestājas par starptautisko kārtību, kas balstās uz noteikumiem. Tomēr pasaulē kopumā, diemžēl, vēl atrodas pārāk tālu no tiesību kopienas, kurā valdītu likuma spēks, nevis princips, kam spēks tam var. Agresora nomierināšanas politika īsti nestrādāja ne pirms otrā pasaules kara, ne arī tagad, kad Krievija apdraud Ukrainu, atzīst Latvijas prezidents. Īsta, ne tikai verbāla un simboliska atbilde agresijai, ir visu demokrātisko Eiropas tautu efektīva solidaritāte ar šīs agresijas upuri, un turklāt tādā apmērā, lai tas reāli varētu sevi aizstāvēt. Vācijas prezidents sola jebkurai agresijai pret Ukrainu sekos kopīga un spēcīga atbilde. Viesojoties Rīgas pilī, Vācijas prezidents dāvanā saņēma Latvijas bankas izlaisto satversmē veltīto kolekcijas monētu. Bet vēlāk abi prezidenti devās uz Rihārda Vāgnera namu Vecrīgā, kur Latvijas un Vācijas prezidenti ir šī nama atjaunošanas patroni. Namā tiek ieguldīti arī Vācijas valsts līdzekļi. Un vēl abu valstu saimnieciskā sadarbība pašlaik notiek arī starptautiskā dzelzceļa Rail Baltica izbūvē. Vācijas nacionālais dzelzceļa uzņēmums Deutsche Bahn ir viens no strateģiskajiem partneriem šajā projektā, un prezidents šodien Rīgā apskatīja būvlaukumu, kas izveidots pie centrālās dzelzceļa stacijas. Tas ir svarīgi, jo tas ir mūsu Vācijas prezidents, un tas ir arī signāls Vācijai un Eiropas Savienībai, ka šis projekts patiešām ir ļoti nozīmīgs mums Eiropā, Latvijā un Baltijā. Projekts ir ļoti spēcīgā projektēšanas fāzē visās trijās Baltijas valstīs. Tajā pašā laikā ir sākušies jau būvdarbi, un tuvākajos pāris gados būvdarbi norisināsies pilnā apjomā visā Rail Baltica trasē. Vācijas uzņēmums ir iesaistīts gan stacijas un Daugavas tilta izbūvē, gan arī visas dzelzceļa līnijas elektrifikācijā. Dita Krenberga, Māris Jurgensons, Ains Kupčs, Latvijas televīzija.